Tajā vasarā valdīja neizsakāma svelme. Zeme bija pārvērtusies saplēsājušās lūpās, kuras alks tikai vienu – dzert, lūdzu dzert. Gaiss dienas karstumā kustējās tā, it kā kāds to diriģētu. Zemnieki šķendējās un dusmojās par lielo svelmi, kā nu ne, jo visa raža bija nolemta iznīcībai. Kādā necelā būdiņā, meža ielokā, dzīvoja trūcīga ģimene. Viņu saimniecība nebija liela. Pāris vistas, 2 aitiņas un sunīts, kurš jau bija ļoti ilgi kalpojis saviem saimniekiem. Ģimenē auga maza meitene, kurai ļoti patika puķes. Viņa labprāt tās gāja lasīt uz tuvējo meža noru, kopā ar savu uzticamo mājas sargu. Bet sausums arī uz šo pļavu bija atložņājis. Tā bija kā zem liela katla vāka iztveicēta. Ziedi, zāle izskatījās nedzīvi. Meitene nolēma, ka audzēs puķes piemājas dārziņā. Tās iestādīja un rūpējās. Katru dienu gāja uz tālu avotu, lai aplaistītu savu lolojumu. Viss jau būtu labi, bet arī avotā ūdens pamazām izžuva. Ko darīt? Ak, nē, manas skaistās puķes! Meitenes sirds nodrebēja. Vecākie zemnieki zināja, ka var palūgt vālodzei, lai sasauc lietu. Tā arī darīja, bet vālodzes saucieni sakalta karstajā gaisā un nokrita kā māla pikuči, ka noputēja vien. Otrs variants ar vēl padomā – palūgt vardes, lai kora dziedājumā atsauc kādu mākoni. Bet visi grāvji, dūksnāji, sausi, un nav, kas šo uzdevumu veiktu. Visus pārņēma izmisums. Tad visvecākais un pieredzējušākais zemnieks atcerējās, ka esot tāds lietus eņģelis, kurš varot vienā acu mirklī atsaukt lietu. Tikai šis lietus eņģelis jālūdz tā no visas sirds. Labi, visi bija ar mieru. Tad nu sanāca pilsētas lielajā laukumā un ķērās pie lūgsnes. Diena jau sliecās uz vakara pusi, bet nekā. Saules vaigu neizklāja neviens mākonītis. Kas tas ir? Vai tad tiešām nevar tā kārtīgi palūgt? Ierēcās zemnieks, kuram pat seja kļuva sārta no skaļās klaigāšanas. Nekas nenotika, jo lūgsne visiem nebija no sirds. Tā drīzāk bija pavēle, ko izteica daudzie zemnieki. Mazā meitene savas puķes aplūkoja. Jā, labi, ja tikai dažas dienas tās izturēs šo sausumu. Puķu saimniece izlēja savu vakara ūdens krūzīti uz savu ziedu saknēm. Tās kāri dzēra. Ūdens tagad bija zelta vērtībā. Meitene sajuta slāpes, bet nekas, viņa pacietīsies. Nākamās dienas notikumi bija tieši tādi paši. Gan laikapstākļu, gan lūgšanu, gan meitenes sava ūdens ziedošana savām puķēm. Kad arī akā beidzās ūdens, tad gan meitene saļama pie saviem ziediem, jo vairs ar ko padzirdīt savus mīļos ziediņus nebija. Viņa klusi lūdza lietus eņģelim, lai palīdz, tā no sirds, bez pavēlēm. Notika brīnums, nošalca vējš, parādījās balti mākoņi, un no tiem nolaidās eņģelis, kuram rokās bija brīnišķīga taure zieda formā. Viņš to pūta,
Tā skanēja tik maigi, klusi, vilinoši, un sāka līt lietus. Eņģelis uzsmaidīja un pazuda. Meitenes puķes bija padzirdītas. Paldies, klusi noteica meitenīte. Otrās dienas svelma zemi bija atkal izkaltējusi. Vakarā meitene lūdza lietus eņģeli, un viņš palīdzēja, padzirdīja puķes, bet pārējie lauki, pļavas palika sausi. Pēc pāris dienām mazā meitenīte lūdza eņģeli, lai atsūta lietu arī pārējiem laukiem, pļavām. Eņģelis apžēlojās un pūta savu ziedu tauri. Viņš tā pūta, ka nepamanīja, ka laiks ir atgriezties mākoņos, jo uz zemes eņģelis var būt noteiktu laiku. Laiks bija pagājis, un lietus eņģelis netika vairs atpakaļ uz savām mājām. Viņš pārvērtās par brīnišķīgu miglu, un zieda taure palika pie meitenītes kājām. Viņa to pacēla, rūpējās. Nākamajā vasarā izaudzēja brīnišķīgu ziedu, kurš smaržoja vakaros tieši tad, kad parādījās migla, lietus eņģelis. Meitene šo puķi nosauca par eņģeļtauri. Pasaku sacerēja un ierunāja Dace Veikša.